Vai esat dzirdējuši par 100 gadu stipendiju, ko iespējams iegūt, godīgi atbildot uz pāris jautājumiem? Ja nē, pilnīgi pareizi, jo šādas stipendijas nav. Lai iegūtu cilvēku uzticību, uzdodos par 100 gadu stipendijas aptaujas intervētāju. Lai pretendētu 100 eiro iegūšanu, cilvēkam godīgi jāatbild uz pāris jautājumiem. Sākumā jautājumi ir vienkārši, bet jo tālāk, jo privātāki. Jauns televizors? Nē. Ok, vai jums ir dators, planša datori, viedierītes? Jā. Un kas jums varbūt tieši ir? Viss no iepriekš minētā. Viss šis ierītes ir. Vai arī glabājat skaidru naudu un vērts lietas mājās? Nē. Tad skaidrs naudas mājās nav, jā? Nē. Vērts lietas arī nav? Nē, skaidra nauda ir nelielos apmēros. Jā, nu tā noslēpta labi vai? Kā lūdzu? Noslēpta labi vai tā, ka nu... Vai... Noslēpta labi. Labi noslēpta, jā. Sakiet, vai arī kādreiz nu, atstājat māju bez uzraudzības, viens, nu, ka neesat mājās, kaut kur braucat? Jā. Jā. Kur, kāda jums adrese varbūt? Aha, tas ir pārāk indīgs jautājums. Man ir Latvijas atbrīvošanas medaļa. Man ir radinieki piedalījušies brīvības ciņā. Neviens nav dienējis padomu armijā, arī es neesmu. Bet tās ir tādas vērtīgas lietas, jā? Jā. Jā, un rotas lietas varbūt ir kādas? Jā. Man jau strādāja daļradējā, arī es šo to dāvinu. Jā, ir. Divi tauzāki. Vai jums ir nu, dažādas elektroniskās iekārtas, tas ir telefoni, planša, datori un tādas lietas? Jā, protams, ir. Ir, jā. Jā. Sakiet, vai jūs mājās glabājat skaidru naudu un vērts lietas? Nu, nelielā apjomā tev. Jūs varat pateikt. Jā. Nu, daudz ne, bet ir kaut kas, jā? Jā. Jā. Nu, es mājās glabāju arī skaidru naudu un vērts lietas. Jā. Nu, daudz glabājat vai nē? Daudz, un tas ir tāds subjektīvs viedoklis. Jā, kas kuram daudz, bet jā. Jums ir, jā? Mājās glabājas, jā. Jā, un kāda ir jūsu ikmēneša ienākuma no noslēpums? Un man jāmin cipari? Ja jūs vēlaties, jā. Nē, es negribu. Nav vēlaties, jā. Vai māja arī paliek kādreiz bez uzraudzības, nu daļas nogulēst? Tas izlasās pēc zagļu anketas vienkārši nopietni. Nē, es neatbildēšu. Vai kāds adresā palūkšēt no vārdu? Jā, adresa arī ir. Nē. Pārāk privāti. Es ļoti piesardzīgu tādu informāciju, bet cik man vēl mājās skaidru naudu, tad jā. Skaidru naudu, nē, vērts lietas, nu, nu savas dārglietas kaut kādas, jā. Jā, tās tādas dārgas ir. Zelta izstrādājums. Nē, baigi dārgas nav. Jā. Sakiet, vai jūs kādreiz arī nu, nedēļas nogalēs atstājāt savu mājvietu nu, bez uzraudzības? Vai arī ceļojuma laikā, jā. Piemēram? Nu, teiksim, ceļojuma laikā, jā. Nu, tā, nu, nav tā, ka visu laiku kāds tur ir. Kā jūs domājat bez uzraudzības? Nu, tā, ka neviens nepieskata un tā. Nu, vairāk par, nu, vairāk par trim, vairāk par nedēļu, nē. Jā. Bet tur līdz nedēļai, jā. Jā. Sakiet, vai jums liekas prātīgi svešam cilvēkam atbildēt šodien jautājumiem? Nē. Kā jūs raksturot savas dzīves apstākļus? Labi, ļoti tā, labi. Un jūs esat no kuras organizācijas? No 100 gadus organizācijas. Nu, tāds nav. No visiem cilvēkiem, kurus uzrunāja aptaujai, tikai viens cilvēks painteresējās kādu organizāciju pārstāvu. Vispārējie atklāti dalījās ar personīgu informāciju. Diemžēl arī 4. Studijā nereti veidojam stāstus par cilvēkiem, kuri ir apmānīti vai pat piekrāpti savas labās sirds un atklātības dēļ. Tāpēc ir vērts vēlreiz atgādināt, ja kāds teju par baltu velti soli zilus brīnumus, visticamāk apakšā slēpjas kāds āķis.